Marks Rotko ir pasaules vārds un nevelti. Tas, ko viņš ir izdarījis, nu, tas ir pasaulē nozīmīgi. Tas ir nozīmīgi ne tikai māksliniekiem, tas ir nozīmīgs, es domāju, visiem cilvēkiem, visu profesiju pārstāvjiem. Un kā mēs zinām, viņš ir dzimis šeit, Daugavpilī, toreizējā Dvinskā. Tad viņa vecāki pieņēma lēmumu šo vietu atstāt. Tas nebija viņa lēmums. Bet tālākais dzīvē ir viņa paša lēmumu un sasniegumu rezultāts. Viņš studēja ne jau mākslu, viņš studēja pilnīgi citās augstskolās un mācījās nu, citas lietas. Bet tad, droši vien saindējās ar New Yorkas māksliniecisko gaisu un studēja glezniecību. Pie tam viņš viņu izstudēja. Un sākumā viņš bija pilnīgi sava, nu, savādāks. Viņš bija sava, faktiski tā radošā ceļa meklējumos pašā sākumā. Un tas, ko viņš izdarīja, viņš no tāda reāla gleznotāja pārgāja un kļuva par, faktiski, par abstrakcionistu, ko es īsti tā pa abstrakcionistu, pat varbūt es pati personīgi tā domāju, ka tas ir arī tāda sava reālisma forma. Bet viņš izdarīja to, ka viņš pagriez glezniecību nu, citā virzienā. Un tas, lūk, ir tas, ko viņš izdarīja. Un viņa darbi ir emocionāli, viņi ir profesionāli, viņi ir krāsu piepildīti. Un tā lielākā vērtība ir krāsa, apzināta rīkošanās ar šo krāsu, apzināta milzīgu, lielu formātu izvēli, kas iedarbojās uz cilvēku. Un izraisa viņā emocijas, nevelti cilvēki, vai nu viņu dievina, vai arī noliedz, vai arī raud viņa gleznu priekšā, kā mēs to zinām. Man pirmā saskaršanās ar viņa darbiem bija tad, kad es varēju izbraukt no Padomu Savienības. Un pirmais bija Londonā, Teitā, un es arī biju patiesi iespaidota un patiesi emocionāli, nu, ietekmēta ļoti, tas atstāja uz manas lielu iespaidu. Protams, arī Ņujorkā un visur, kur ir, nu, viņa darbi ir būts un ir redzēts, ja, un man ir liels prieks un faktiski lepnums, ka tagad mums Latvijā ir tāda vieta, kur viņi var apstīties oriģinālā. Jo ne visi var aizbraukt, ne visi ir, nu, tādi mākslas turisti pasaulē, tādi kā mākslinieki paši, bet, nu, tas ir brīnišķīgi. Un tas, ka notiek šeit simpozijas, ko tas dod man? Tas dod iespēju netraucēt strādāt, nedomāt par sadzīviskām blakuslietām, kas ir normāla dzīves sastāvdaļa māksliniekam un cilvēkam. Un es varēju nokoncentrēties šīs divas nedēļas tikai uz savu darbu. Un man interesē glezniecībā. Es esmu tas gleznotājs, kas glezno uz dziļumu, uz tālumu. Un pēdējos jau 10, pat mazliet vairāk gadus, manā interešu lokā ir ainava. Un es to ainavu gleznoju ar tādu atmosfēras sajūtu, ar tālumu. Man ir svarīgi dabūt to emocionālo, nu, to emocionālo virsvērtību, kas ir darbam. Nu, kad skatītājiem gribas skatīties, vai ne, un sajust to atmosfēru, un to telpu, un to skaisto dabu. Un pirms es tiku uzaicināt piedalīties šajā starptautiskajā seminārā, tas jau bija laiciņa atpakaļ, es biju Daugavpilī, mēnesi atpakaļ pirms es sāku šeit gleznot, un es sagatavojos šim semināram, respektīvi es ievācu materiālus šeit no apkārtnes, jo es gribēju izstāstīt šo vietas sajūtu. Šo vietu sajūtu, kas saistās ar Daugavpili, nevēl arī nosaukumā pilsētas ir šī Daugava. Un šoreiz tā vietas sajūta man ir tāda konkrētāka, tie ir Daugava un Daugavas loki. Bet es savācu materiāls, jā, man ir vajadzīgs tāds vizuālais, informatīvais materiāls, lai es varētu sākt strādāt. Un tad es sāku gleznot, un tad man vajag to materiāls var nolikt nost, jo man daba ir galvā, viņa ir manā saprašanā, kā tur tas viss notiek. Un tad es gleznoju to savu emociju. Un es negleznoju it kā konkrētu vietu, bet konkrētu tādu emociju. Bet tai pašā laikā es dabūju iekšā, es tā domāju, ka es dabūju iekšā darbā to vietas sajūtu. Nu, un runājot par to, kas man ir svarīgs mākslā, man ir ļoti tuva klasiskā glezniecība, ļoti.
Man patīk arī citas mākslas izpausmes un dažādas, bet priekš manis tas ir tā kā skatītājam vai tā kā baudītājam. Bet tas, kas man patiesi interesē, klasiskā glezniecība, balstīta uz tonalitāti, uz dziļumu, uz atmosfēru un uz tādu, tā kā tādu virsvērtību, kas ir tāda sajūta līmenī, ko nevar izstāstīt vārdiem. Jo, ja es varētu izstāstīt vārdiem, es būtu vai nu rakstnieks, vai dzejnieks, vai varbūt filozofētu, vai kaut kā izpaustos savādāk. Bet mana tā saprašana, kā es to savu lietu lieku lietāt, savas zināšanas un prasmes, ir gleznojot. Un tā, ka tā ir vizuālā māksla, nu tad es izsakos ar šo valodu. Un man tā ir ļoti svarīga. Un faktiski arī skatoties uz jebkuru mākslas darbu, vienalga kādā formātā, vai tā būtu tēlniecība, instalācija, video māksla vai keramika vai tēlniecība, man ir svarīgi, kad es jūtu talanta klātbūtni un es redzu prasmes. Un tas viss vēl sasumējās ar ļoti labu ideju, asprātīgu ideju un profesionālu izpildījumu. Un tad tas manās acīs ir vērtība.